Viesītes veselības un sociālās aprūpes centra jaunās telpas pēc pārbūves eksploatācijā tika nodotas oktobrī. Tagad tās svinīgi atklātas. Centra iemītnieki jau iejutušies un stāsta, ka jaunie apstākļi ir daudz labāki. Labdienu pret nakti. Vai otrādi jāsaka. Nu, tur bija saspiests vairāk un tā. Tā jau ir plašāk un nu, visus vietas, dušas katrā istabā. Jums šeit ir izsaukšanas poga un tad uzreiz? Katram sava. Ja kaut kas notiek, spēd pogu. Nu, neviens jāmeklē. Tur arī tāpat bija? Nē. Iepriekšējā ēkā nebija pielāgotas infrastruktūras. Pacēlājs pēdējā laikā nedarbojās un darbiniekiem nācās cilvēkus ar kustību traucējumiem nogādāt otrajā stāvā pašu spēkiem. Ēka joprojām ir aprūpes centra īpašums, bet pagaidām nav izlemts, kas vecajās telpās tiks ierīkots nākotnē. Tagadējā ēkā ir moderns lifts, lai nodrošinātu vides pieejamību, tāpat ir plaši gaiteņi un pietiekama platība istabiņās. Arī vietu skaits ir lielāks. Iepriekšējās telpās mums bija 38 vietas, un šeit mēs varam par 30 vietām vairāk uzņemt cilvēkus. Vai ir arī rinda? Ir rinda, un iekārtojot istabiņas, mēs šo rindu saīsinam. Jau tagad centrā palielinājies klientu skaits, tādēļ no 1. Decembra pieaugs arī amatavienību skaits. Ja iemītnieku kļūs vēl vairāk, paredzēts darbā pieņemt vēl vairākus aprūpētājus. Viesītes novada pašvaldība ierīkojot centru jaunajās telpās vienlaikus atrisinājusi arī kādreiz slēgtās skolas ēkas problēmu. Agrāk šī bija arotskola, un kad arotskolu slēdza, šīs telpas palika tukšas. Un tiešām tad radās tā ideja, jo vecais pensionāts bija maziņš, un tāpēc mēs izdomājām, kad vajadzētu, lai šīs telpas un ēka neaiziet, tieks, nekļūst pa graustu, izveidot šeit nu, pensionātu. Ēkas pārbūvē ieguldīts 1 miljons 700 eiro, aptuveni 1 miljons eiro ir aizņēmums, bet 700 eiro ir pašvaldības budžeta līdzekļi. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.